Viesats zvanu centrs ir aizraujoša vieta, pilna ar superīgiem cilvēkiem. Vai tu esi prātojis, kā viņi izskatās un kas viņi ir? Es esmu, ejam paskatīties, kas te notiek. Čau, Viesat! Viesat, Inesa, klausās? Man uz mēles kompliments. Jums ir riktīgi foršas Instagram bildes. Filtriņi, kadrējums, cilvēku un emocijas pats pa sevi. Kāds ir noslēpums? Katru reizi, kad pie mums notiek kaut kas iedvesmojuši, mēs to ielikam Instagram ar hashtagu priekstrādāt viesat. Tik vienkārši. Tad jau es arī reizēm priecājos, es varu lietot to hashtagu? Protams, bet tad tev jādodās ciemos pie mums. Labi, es braucu.